No vienas puses, teiksim, tas, ko parāda mans darbs, tā bija tā padome realitāte, kas bija tik, patiesībā tagad šķiet absurda un smieklīga un arī, protams, kādam traģiska. Bet no otras puses bija kaut kas tāds gaisā. Man šķiet, ka tas bija Tarkovskim filmā Spogulis, kur pēkšņi pasaka, tu vari runāt. Un pēkšņi ir tāda sajūta, tu vari runāt. It kā tiek noņemts kaut kāds bloks, ja, un es skatos pēc saviem darbiem, es biju bikla, un pēkšņi, kāds varbūt no paša sākuma jau bija drosmīgs un tāds mežonīgs, bet es biju sākumā ļoti bikla. Un tad es atceros vēl tādus pārmetumus, kad nav latviski. Tas, kā aizglaznoja, tas nav latviski. Kaut kāds mākslas zinātnieks tā laika. Un es tā cietu. Un pēkšņi tas viss beidzās, un es sāku runāt savā balsī. Ja? Varbūt vēl nedrošā, es vēl meklēju stilu, bet kaut kā man likās, ka tā ir tā mana balss. Un tas tieši bija tas periods, kad arī bija tādas ļoti svarīgas, politiskas, svarīgas, aktuālas tēmas, un atrast tam to pareizo stilistiku, kā to izteikt uz audekla. Ja? Es esmu figuratīvists, tāds es esmu arī palicis pārsvarā, izņemot, teiksim, kaut kādi sānu lēcieni tādi bez figūrām un tā. Es arī atceros, ka kaut kad aizbraucu, un man bija periods, kad es dzīvoju San Francisco, un kaut kāds atnāca bijušais paziņa no Rīgas, arī kolekcionārs un galerists, un prasīja, tu vēl ar vienu strādā figuratīvā. Un es tā komplekšoju, jā, tiešām ārprāts, es atpalieku, laikam, no visa. Bet, tomēr es paliku pie tā figuratīvā. Un tieši tas ir tas laiks, kad viņš man to jautāja, tas ir tas laiks, kad es uzglaznoju to darbu, kas ir tagad iekļauts izstādē, stāvot rindā. Tā, kaut kā, tagad es pēkšņi atcerējos, jā, ka tas viņam likās kaut kā tā nestilīgi, ka es vēl ar vienu figūru, bet, nē, es tomēr strādāju tajā laikā. Bet vienalga vienmēr maskavieši teica, ka jūs nevarat iztikt bez mums. Nevarat. Vai jūs viņiem kaut ko teicāt pretī? Mēs teicām, ka mēs varam gan. Mums jau bija argumenti, kā mēs iztiksim, bet, tas bija tikai tādas sarunu līmenī, jā, bet tā gaisotne bija tāda tiešām, Vaclavs Havels, Lehs Vaļens, tas, bija kaut kas tāds gaisā, kad būs arvien labāk. Latvijā vispār nebija nekas tāds pārmērīgs avangards, bet vienmēr tomēr bija brīvāk pa citu padomijas reģionu mākslu. Tas ir viens. Un otrs, es domāju, ka pirmie, kas sāk runāt tajā ezopa valodā, bija plakātisti toreiz. Jo plakāta formā toreiz, es aizēju prom no glezniecības, bet tomēr, pat cik man paps plakātists, es domāju, tā viņu grupa, tas, kā viņa strādāja, piesieties nevar, bet visi saprot. Tad manu ceļu šķērsoja tāds Granovskis, arī dīvains tipāšs, kas mani atrada Vācijā, kur es biju kopā ar vienu grupu mākslinieku. Viņš man atrada, uzaicināja pie viņu uz San Francisco, kurš gan var atturēties, doties uz San Francisco, uz viņa Granovskī galeriju. Un es arī tur veiksmīgi pastrādāju San Francisco kādā dzīvoklī kopā ar mani bija mana meita, toreiz 12-gadīgā. Un tad gadījās visādi notikumi 91. gads kā nekā. Tad man bija tāda sajūta, ka mēs tur vispār paliksim. Bet tur bija gan Staprāns, tur bija Slaidiņš Raimonds, tā kā viņi man palīdzēja. Viss beidzās beigās ļoti labi, un pateicoties Staprānam un Slaidiņam Raimondam, es atgūvu tos darbus pēc kāda ilgāka perioda, izgrieztus no apakšrāmja, bet vismaz viņi ir tikuši līdz Latvijai. Jo Granovskis izrādījās arī ļoti interesants
to sākumu viņam gāja labi, un pēc tam netik ļoti, un to izjūta visi mākslinieki, kas parasti, nu, viņš uzturēja vairākus māksliniekus, tā kā galerijas māksliniekus, tu varēji saņemt ikmēneša finansējumu, un tad tu strādāji priekš Granovska kunga. Un parasti bija tā, ka tie, kas pirmie atnāca uz banku, tie dabūja naudu, pēdējiem vairs nesanāca. Bet, protams, ka viņam ar tādu menedžmentu un vispār bez kādām zināšanām, nu, viņam nebija nekāda sakara ar mākslu. Vienkārši viņš izdomāja tajā laikā, tas bija interesanti strādāt ar mākslu, ja? Tāpēc, ka tātad šis reģions bija interesants klientiem, kolekcionāriem. Tad viņš kaut kur pazuda. Bet darbus es atgūvu, tā kā šis izstādes darbs tieši konkrēti nāk no tā perioda, izcīnītā perioda, pateicoties konkrētiem cilvēkiem. Raimondam Slaidiņam, man šķiet, ka tas bija pirmais viņa advokāta praksē notikums, kad viņš, nezinu kādā veidā, bet viņš to darbus, veselu kaudzi ar darbiem atgūva. Konkrētais darbs, tas ir tātad, es veidoju to darbu kolekciju San Francisco un ar tādu tā kā pārskatu, nu, tā kā no malas skatoties uz tā padomijas realitāšu absurdumu. Ja? Tur bija vesela rinda vēl, es varu pašķirstīt, parādīt katalogā pēc tam. Alise Brīnumzemē, teiksim, nu, arī, nu, teiksim, personāži, kas ir nonācis padomju zemē. Konkrēti šis darbs, tas ir, nu, man šķiet, ka padomu laika sievietes, nu, tā kā tāds, nu, pamatnodarbe. Kaut kur kaut kas ir izmests. Un tas šķiet tagad tik nereāli, teiksim, ja tu stāsti jaunam cilvēkam, viņš to nesaprot. Nu, labi, pēc jaunākajiem iPhone'iem varētu būt rindas, jā, tas gan. Vai pēc biļetēm uz kaut kādu super koncertu, bet kad, teiksim, bija priekšmets krievu valodā avoļska, tīkliņš, tāpēc, kad nekad nevarēja zināt, kurā mirklī, kurā vietā tu kaut ko dabūsi. Nu, tāpēc viņš vienmēr bija līdz iespējams tā. Nu, un tad tu stāvi un dabū kaut kādu tādu priekšmetu, kā, teiksim, iezilgana vista ar kājām, tāda izteiksmīga, dramatiska vai teiksim, olas, kas vienās rokās, tur, teiksim, 20 olas. Gribi vairāk, stāv vēlreiz, vai kāds no ģimenes, nu, kā to neuzglaznot, vai teiksim, drīzāk tā, kā to pamēģināt uzglaznot, ja, lai tas būtu interesanti mākslinieciski, teiksim, tad var iekļaut tur kaut kādu renesanses sievieti, tur var iekļaut, kas tur vēl, nu, 3 sievietes, un viena stāv līdz pat, nu, teiksim, viņas paliek tikai skelets, jā, nu, kaut kāda stāvēšana rindā, mūžīga stāvēšana pēc kaut kā līdz mielēm, tā. Bet toreiz jau man šķiet, ka es zināju Francis Bacona mākslu, un tas man šausmīgi iespaidoja. Nu, ne tieši, bet viss tādā ziņā atļaušanās kontekstā. Kā? Nu, Bacons visvairāk. Arī krāsu, laukumu ziņā un figūru veidošanas ziņā. Nu, kaut kā tā man tas likās vissvarīgākais. Kas bija pirms tam vaidieniņās, sākot ar Bonāru un beidzot ar ko tik ne. Un te es tā skatos, tā grāmata ir tā kā pārskats par visu, nezinu cik gadu darbību, un likās, ka pēc šī 90. gadu perioda pamazām es nomierinos un šķiet, ka vairs nav jābūt kritiskam, vairs var atļauties būt pilnīgi savādāks, var būt uz sevi vērsts, uz savām kaut kādām tur garīgumu meklējumiem, figuratīvā glezniecībā. It kā tas periods ir beidzies, ja? Un pēkšņi es saprotu tagad, ka nekas nav beidzies. Principā atkal var atgriezties un iespējams, ka mākslē jābūt politiski aktīvai. Gatavojoties tagad intervijai, atšķīru to savu Kirkas grāmatu balto
un es skatos uz darbu militāristu dejas. Tur ir divas versijas, un viņš man šķiet, tagad atkal tā vajag glaznot. Ja? It kā es jau pats sev neatkārtošu, bet principā nekas nav mainījies. Pilnīgi nekas. Izrādās, ka viss tā trauksme un tiekšanās pēc brīvības un neatkarības, tas viss var atdurties atkal pret to pašu. Un tas absolūtais ļaunums atkal nāk no tās pašas puses. Tā kā es sāku domāt, ka mākslinieki laikam kaut kā intuitīvi paredz, kaut ko paredz. Es nezinu, vai visi, varbūt kāds, kas glazno ziedus, neparedz, bet es diemžēl paredzu. Tā ir.